Re, viss ēters ir te! Vēl mirkli padomā par mani. Tāds nosaukums ir dots komponistu Uldim Arhilēviču un aktrises Ditas Lūriņas Ziemassvētku koncertu programmai, kuras sākumdaļā skatītājiem būs iespēja ielūkoties topošajā dziesmu ciklā ar Broņislavas Martuževas dzeju, ieskandinot aiznākamajā gadā gaidāmo dzejnieci 100 gadi. Pirmais koncerts ir gaidāms rīt Ventspilī, bet kopumā šogad tie būs 8 dažādi pilsētu kultūras namos un koncertu zālēs. Šorīt mūziķi pie mums studijā. Labrīt! Prieks jūs redzēt kuplā skaitā. Labrīt! Prieks satikt. Daudz mēs gaidām Ziemassvētku noskaņu, ka tā atnāks, citi varbūt tā apzināti ar to strādā ar sevi un mēģina aicināt un kurināt. Kā jums, kam tas ir sava veida darbs, tomēr to noskaņu citiem radīt? Kur jūs paši smeļat to? Mēs smeļam turpat, kur aicinām arī visus tos, kas pie mums atnāk. Smelt šoreiz Broņislavas Martuževas dzejā, viņas personībā, viņas dzīves stāstā, viņas gara stiprumā. Un, protams, Uldim Arhilēviču mūzikā, gan tajā, kas ir tapusi tikko un ir pavisam karsta un no krāsnes. Un arī tās dziesmas, kuras, protams, ir jau tautā iemīļotas, mums viņas skan šoreiz tādā klusinātā sajūtā. Un, manuprāt, ieskandina vēl kaut kādas stīgas, kas tur ir bijušas, bet vienmēr kaut kur tā dziļāk, tur tas skaļums pa priekšu, un tad mēs tur tās klusās stīgas ārā. Jā, Dita, cik jums nozīmīgs ir pašai stāsts par Broņislavu Martuževu? Man viņš ir ārkārtīgi personisks arī, jo man bija tā laime pazīt dzejnieci pašu ar viņu tikties un runāties. Protams, ka jo tālāk es dzīvoju, jo vairāk es izlasu viņas rindās un viņas vārdos. Un protams, gribētos, nu, tagad es zinātu, ko viņai pajautāt, ja? Kā jau tas ir vienmēr. Bet viņa tik, tā kā viņa, piemēram, savas mājas katru zariņu un katru putniņu ir apdzejojusi, ja tā tur visu būtībā var jautāt, un viņa atbildēs caur savu dzeju. Koncertu programmā cik liela daļa ir tieši dzejas lasījuma, un cik varbūt Uldim Arhilēviču arī dziesmās tieši Broņislavas Martuževas dzejoļi ieskanas jau melodijās? Dziesmas, laikam, ir 4, jā, jaunās ar Broņislavas Martuževas vārdiem, un tad tur ir arī starp tām dziesmām ir arī Broņislavas dzejoļi, tā kā tāda cepurīte, tāds tas sākums, viss ir Broņislavas zīmē, un tad viņas iedvesmota, mēs ejam pārdomās tālāk. Ir no tām dziesmām, kas ir gan Ulda dziesmas, gan korāļi, zināmie, kādas jums pašiem tās mīļākās, kas tur ieskanas, vai, nu, kā saka, savas dziesmas sev un koncertu dziesmas koncertām? Nē, tās koncertu dziesmas ir mūsu dziesmas, un ne par velti mēs viņas tā kā izvēlējāmies un salikām, jā, kaut kur, man liekas, arī tā Ziemassvētku noskaņa atnāk pa citām durvīm pavisam. Nevis skandinot dziesmas, kas mums visiem ir mīļas un kuras mēs katrs varam pie eglītes nodziedāt vai arī ieejot lielveikalā dzirdēt. Tad mums ir tās citas dziesmas, ar kurām arī atnāk Ziemassvētku noskaņa. Ar kādu dziesmu uzbursiet Ziemassvētku noskaņojumu šeit šorīt pie mums? Ar dziesmu Pīlārs. Broņislavai, man liekas, pat laikam nav nosaukuma šim dzejolim, bet nu jau tā kā ir dziesma, tad ir nosaukums dziesmā ir Pīlārs, tur ir ļoti skaisti pirmie vārdi pa vējam. Svece liesmu loka, kāpju velvējs, Pīlārs izrakstīts. Lūdzu. Svece liesmu lokā, kāpju velvējs, Pīlārs izrakstīts. Ceļa manī pietur sveša rokā, pambējām sveces liesmas lokā. Ko mēkalā dāma iemaldījos, kur sveces kupu zvanis skan. Vai vaipstus, kuros ieskatījos, te mēkalā dāma.
Sirsnīgs paldies par šo Ziemassvētku ieskaņu. Tātad vēl mirkli padomā par mani. Ziemassvētku koncertu programmas nosaukums, kas jau no rītdienas līdz pat 29. Decembrim pieskandinās vairākas Latvijas pilsētu, gan koncertu zāles, gan arī kultūru.